Šobrīd esam sazvanījušies ar Latvijas vēstnieku Turcijā Pēteri Vaivaru. Labrīt! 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 Ja runājot par šī brīža situāciju, kāda jums un vēstniecība ir pieejamā informācija par Latvijas valsts piederīgiem, kas iespējams varētu būt cietuši vakardienas zemestrīcēs, kāda vispār ir iespējamība, ka Latvijas valsts piederīgie varēja būt šajos rajonos? Jā, labrīt vēlreiz no Ankaras. Vispirmām kārtām pagājušā nakts vismaz Ankarā zemestrīču grūdienu nejutām, bija salīdzinoši mierīga, taču, protams, ka reģioni, dienvidaustrumu reģioni cietuši ļoti smagi. Pēdējie dati ir, ka ir aptuveni 3000 cilvēki gājuši bojā, aptuveni 16000 ievainoti, un es domāju, ka šie cipari tikai augs, jo jāņem vērā arī, ka reģioni ir diezgan ar kontinentālu klimatu, kur nakts temperatūras nokrīt zem nulles. Un katra minūte, katra stunda ir ārkārtīgi svarīga, lai sniegt palīdzību tiem cilvēkiem, kas varētu būt zem trupām. Attiecībā par Latvijas valsts piederīgajiem varbūtība, es teiktu, ir samērā zema, ka kāds būtu šajos reģionos, jo pašlaik nav turismu sezonu, un Latvijas valsts piederīgie uz Turciju lielākoties ceļo uz nedaudz citiem reģioniem, kas ir Vidusjūra, Antālija, Jadana, bet sezona sāksies pēc dažiem mēnešiem. Ar mums ir kontaktējušies daži jaukto ģimeņu locekļi, kas dzīvo šajos reģionos, un informējuši, ka vismaz ar viņiem un viņu piederīgajiem viss ir kārtībā. Nu, ko tās vismaz ir kādas labas ziņas šajā dramatiskajā situācijā. Jūs jau minējāt, patiešām katra minūte ir no svara cilvēku glābšanā, jo īpaši ņemot vērā, ka gaisa temperatūras ir ārkārtīgi zemas. Bet cik vispār lielas iespējas šobrīd ir glābējiem nokļūt pēc iespējas ātrāk šajā traģisko notikumu vietā? Es domāju, ka organizēti, un protams, mēs redzam, ka Turcijas varas iestādes pašlaik tieši fokusējās uz glābšanas darbiem. Tie, kas organizēti piesakās attiecīgajām Turcijas institūcijām, viņiem ir izveidot attiecīgie zaļie koridori, vienkāršotas formalitātes, lai ierastos sevišķi no ārvalstīm ar saviem ekipējumiem un attiecīgi trenētiem profesionāļiem, un tie dodās. Es domāju, ka brīvprātīgo tāda neorganizēta iesaista pašlaik visdrīzāk pat nav vēlama, lai netraucētu profesionāļiem darīt savu darbu. Jā, Turcijas valdība ir lūgusi ārvalstīm arī sniegt palīdzību, saka likteņdošana. Arī vairākas valsts jau ir apstiprinājuši, ka sniegs šo palīdzību. Tā ir praktiski vērtējot, kas būtu tā akūtākā palīdzība, ko arī ārvalstis varētu sniegt šajā katastrofās likteņdošanā. Pirmā tuvinājumā pašlaik, kā jau es teicu, galvenais ir meklēšanas un glābšanas darba. Līdz ar to pašlaik tā palīdzība, kas ir vajadzīga, tie ir glābēji, profesionāli ekipēti, kuriem ir pieredze darboties zemestrīces kārtos reģionos un kuriem ir pieredze darboties arī kalnainos reģionos, jo Turcijas reljefs ir samērā sarežģīts, un es pieļauju, ka vēl varētu būt apdzīvotas vietas, kurām pat ir bijis grūti nokļūt. Nākamais, protams, ir silts apģērbs, siltas segas, kā mēs runājām, temperatūras ir zemes, naktī zem mīnus, pie tam lielās Turcijas teritorijās, plašās Turcijas teritorijās arī vismaz vakar bija diezgan spēcīgs sniegputenis, sniegs gaidāms arī dažās no provincēm, kuras ir skārusi zemestrīce, tad tie tādas pirmās nepieciešamības lietas ir, lai cilvēki, kamēr viņiem atrod vismaz pagaidu mājokli, tiem, kas ir palikuši bez mājokļa, lai viņiem būtu siltums. Jā, medijos pieejamā informācija liecina, ka vakar Turcija kopumā ir piedzīvojusi vēl aptuveni 200 pēcgrūdienu. Un, protams, šī situācija ir ārkārtīgi dramatiska. Mēs pirms brīža stāstījām par 1999. Gada ārkārtīgi postošo zemestrīci arī Turcijā. Un toreiz bez mājām palika apmēram 250000 cilvēku. Mēs tagad redzam šos skatus, mēs saprotam, ka daudziem tūkstošiem cilvēku arī mājas ir zaudētas. Jā. Vai jūsu rīcībā ir informācija, kur šie cilvēki rod pajumti, kur viņi paliek?
Turcijas valdība ir aktivizējusi savus resursus un ir nosūtījusi arī augsts amatpersonas, ministra līmeņa amatpersonas uz visām prefektūrām, lai varētu ļoti strauji un efektīvi, teiksim, pieņemt lēmumus par to, ko konkrēti darīt, kā konkrēti palīdzēt tiem cilvēkiem, kas ir izglābti vai kur nav cietuši, bet kuru īpašums ir cietis. Tā kā tas viss tiek organizēts, vispirms izvēloties tuvākās drošās vietas, un pēc tam, es domāju, jau pēc kādām dažām dienām parādīsies vairāk informācijas par to, vai nepieciešama kāda lielāka iedzīvotāja pārvietošana. Jā, un kā jūs minējāt, tad vēstniecība nav saņēmusi informāciju vai kādas palīdzības lūgumas no Latvijas valsts piederīgiem, kas ļauj secināt, ka vismaz pagaidām mums nav nekādu ziņu par to, ka kāds Latvijas cilvēki būtu cietuši šajā zemestrīcē. Mēs ļoti, ļoti ceram, ka tas tā arī paliks. Paldies jums šorīt par aktuālo informāciju. Paldies liels. Paldies, vislabāk. Paldies, sarunājamies Latvijas vēstnieku Turcijā. Pēter.